talismans mājā, kaut kāds aizsargs. Tas nav aizsargs, ja tas vārds nav sirdī. Tam vārdam jābūt ir sirdī, ja nē, tā grāmata nekas nav. Vai ne? Viņi ir jālas, jāņem savā sirdī un jāpiedzīvo, jādara tas ir, vai ne? Tas ir svarīgi. Tad šie bauši, tie ir labi, ka mēs zinām, kas ir bausis likums. Vai tas ir ļauns likums mums? Viņš mums kaut ko sita un dara? Nē, Kristus ir piepildījis bauslību tā, ka viņš beigās, viņš saka, viņš atnes mums ir tēvu. Viņš saka, tēvs grib labu tikai. Jā, tu visu nevar izdarīt. Visu pilnīgi tu nevar, bet tev ir svētais gars, kas tev ved cauri tām lietām. Nomierinies, sāc iet un ej. To, ko tu varēsi, to tu izdarīsi, un Dievs tev stiprinās un ties uz priekšu, un tā tu visu dzīvi, un Dievs tev vadīs, viņš tev vedīs no pakāpena uz pakāpena, ticības uz ticību, no spožuma uz spožumu, no uzvaras uz uzvaru. Un tās, protams, nav vienkāršais, tev kaut kāds uzvars, kāpēc par to iet runa, ir uzvara vajadzīga. Es jums šodien runāt par nedaudz par šīm lietām, protams, kas skar, tad, nu, protams, šīs bibliskās lietas, lūkšanas, slavēšana, mūsu kungu, tāpēc, ka tas viss ir debes valstības sastāvdaļas, bet es gribu arī runāt par to, par šo vārdu, es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Mums ir ļoti svarīgi, man tas tā kaut kā šīs konferences laikā man tā parāva, kā saka, tāds atmiņas un tādu kaut kādu greizsirdību vēl lielāk par mūsu namiem, par jauniešiem, par bērniem. Man tas it kā, vispār man Dievs to kaut kā ir ielīts sirdī, bet kaut kā tieši piekdienas vakarā, kad es šeit redzēju, kā šī Daina, tad mācītāja Māra Kalniņa meita, ja, kura ir mana Eduarda klases biedrena, un viņi kopā ir auguši, ja mēs blakus mājās dzīvojām. Un, nu, viņi toreiz, es jau teicu, viņi spēlējās, tie, kas bija, dzirdēju, ka es teicu, ka viņi spēlējās. Mēs skatījāmies video, Aleksei video, skatījāmies tur dievkalpojumus, dzērām kafiju, spriedām, tur mēģinājām saprast kaut ko no Dieva. Un tik ilgi bērni otrā istabā, viņi redzēja, ka mēs ar azartu, mēs nolikām visu nost, mēs gājām uz šim tikšanās reizēm, mēs par to spriedām, runājām, mums bija tas vien visu laiku, bija tas vien mūsu mutēs, mēs sanācām kopā, mēs nerunājām, kur ko pārdod. Kur lētāks kaut kas, kur tu kaut ko pasūti, kas kura internet veikalā. Mēs nerunājām par to. Mēs nerunājām par to. Mēs paņēmām, kas mums ir, tāpēc tajā laikā, 90. 91. Gads, tas bija ļoti švaki gadi, ja? Bet es atceros, ka es tajos laikos ar šīm tikšanās reizēm, mēs tā bijām, tās asorti konfekts noēdušies tos lājumus, kad es viņus ilgu laiku redzēt negribēju. Ja? Tāpēc, ka vienmēr tu nu, nestās konfekts un kaut ko, nu, kā, cenēsam uz galvāt kafijas, vienmēr vai ne, tā un tā bija. Mēs pie mācītāja Kalniņa mājās, šodien mācītāja Kalniņa, toreiz viņš bija vienkārši mans draudzenes vīrs. Un šie bērni spēlējās, es paveru durvis, tomēr, ko viņi tur ņemās visu, tur kliets kaut ko ņemās. Izrādās, viņi paņēmuši tā kā mikrofonu kaut ko un lēkā par tā dīvanu. Un šitai viņi noskatušies Kočkins jau Andrēs vienmēr tur lēkā un ņemās, vai ne, un viņi tur. Viens tur kaut ko saka, viens saka, nē, šitā nevajag, šitā vajag, nē, bet šitā, un kad tur jākrīt tevi, tev liek visu rokas, Jēzus vārdā, un tu tur jākrīt ir tad vien, tev viņš divam krīt, vai ne, es to visu pašķiem skatījos, man bija kā nu jāpasmējās, jā, bet es tagad šeit stāvēju piekdiem, es skatījos, bet viņi kalpo, viņiem ir pa 30 gadiem abiem diviem, tas ir kolosāli, Andrejs ar Edvards un šīte Daina, viņi kopā spēlējās tā, un šodien viņi kalpo. Viņiem ir tādi paši bērni. Es domāju, ir izaugsme. Ir izaugsme. Varbūt mums ir daudz, kas pievienojas, un daudz, kas arī kaut kā atkrīt, kaut kur pazūd, un mēs pārdzīvojam, ka viņi kaut kur tie cilvēki pazūd, aiziet, mums arī brīžiem ir vairāk tie cilvēki, tad mēs tur aicinām, tur visu, ko darām, ko nu mēs mākam. Mēs darām, ko varam. Galvenais, tad tur pateikt Dievam, es darīju visu, ko es varēju. Es klausējos tevi, es meklēju tevi, tu man Dievu kaut kādas gudrības, kaut kādas lietas, es darīju, nu ne viss sanāca, ja? Bet lai gan Dievs saka, galvenais dari, dod cilvēkam izvēli. Un viņš to cilvēkam, ko nozīmē izvēli? Tas nenozīmē, ka tu piedāvās viņam baltmaizi, ka obligāti viņš paņems baltmaizi. Viņš jau pateiks, man riebies baltmaizi, es gribu rupmaizi. Vai Latvijas vispār pateiks, sauc kā maizi, pa vidu kaut ko vajag mums. Tāda maizi ne visās valstīs vispār ir tāda sauc kā maizi. Ja? Tā kā, viņš izvēlas, bet tu neatbildi par viņu izvēli, ja? Bet tu atbildi par to debes tev priekšā, ka tu esi devis izvēli. Tu esi šo vēstuli, šo tēva vēstuli, tu esi aiznesi. Tēvs tev teica un tu aiznesi. Un tad tur kaut kas notiek. Un tāpat tās pie mūsu bērniem. Pie mūsu bērniem
Tas ir ļoti svarīgi, lai mums būtu labi skolotāji. Lūdziet par to visu. Un, lai, mums būtu, lai viņiem būtu gudrība ne tikai tāda, ko nu, tur no zināšanas, lai viņiem no sevis kaut ko ieliek iekšā. Lai viņiem attīstās šī te tāda dāvana atdot savu ticību. Ja? Atdot, iedot savu ticību, padalīties ar to. Lai viņi sajūt to. Ja? Lai mājās viņi neredz, teiksim, kaut kādas aprunāšanas, pilnīgi citas lietas, vai ne, un tad, un baznīcā visi ir tik pareizi un tik smuki runā ar citiem, ja, bet mājās viss ir savādāk. Tas bērnus salauž, un tādi bērni bieži vien aiziet projām no ticības, jo viņi redz šīs te divas pretējās lietas, ja, tāpēc, nu, mēs sējam, visu laiku sējam, pēc tam arī pļaujam. Es šodien gribu dot vārdu Vinetai. Es jau domāju, ka viņa būs sākusi runāt, godīgi sakot. Es jau gaidīju tur iekšā pie televizora, kad nu, es tur darīju savas lietas, man bija jādara. Un es gaidīju, ka viņa sāks runāt, bet viņa nesāk runāt. Un tad es biju ļoti priecīgi, kad es skatos slavēšana vēl vienu vilni uzņem. Pēc tam tā kā noplok, gaidu, ka es nākšu laukā, es nenāku, tad viņa vēl vienu vilni. Jūs jūtāt, ja? Viņa gatavojās nakts lūkšanām. Viņa gatavojās garākam kurzem lūkšanām. Tas labi, mūsējie. Man liekas, beigās pavisam labi jau, ne? Nu, viņi vajadzēja vēl varbūt, man vajadzēja visu dievkalpojumu nenākt ārā. Bet tā mēs arī varam izdarīt. Vienas būs kāda dievkalpojuma, kur vispār ārā neviens nerunās neko sarunājuši. Tikai slavēšana. Ja? Tas ir dievkalpojums. Kāpēc mēs kalpojam? Dievs mums kalpo. Un es ticu, ka būs dziedināšanas, visādas lietas, tu slavēšanas laikā tu aizies ar domām kaut kur projām pa sevi, kādām lietām, tu pēkšņi sapratīsi slavēšanas laikā, kur tev pie kur cilvēki jāaiziet ir, kas tev jāizdara, ja? Dievs sāks runāt tev. Ja? Tādas lietas, tad es un mans nams, kā lai mēs paliekam pie šīs bauslības, kā lai mēs iemīlam šo bauslību, kā lai mēs esam tādi cilvēki, kas tur to visu, ja? Un nepalaižu vaļā par vienu, es varu teikt, es viņu ieraudzīju pirmo reizi, lai viņai bija kāds 16 gadi, es viņu redzēju skrundā, jo es vedu tur kaut kādas, tur es vedu, kas skatās koplēnu no rītiem, ir mums, ja tāda malcītāja, un no viņām tās kalpošanas bija atbraukuši šeit komanda, un es to komandu vadāju apkārt, un arī uz skrundu, es pirmo reizi tur biju, un faktiski Vinetus ieraudzīju tur pirmo reizi, viņa bija kaut kāds 16 gadi, viņa tagad ir tāda, viņa tagad skolotāja, viņa tāda citādāk bišķi, tāda prātīgāk, bet tad viņa vispār bija traka meitene, viņa leca un gāja, un tur viņa laikam to, tas arī Andrejs Kočkins laikam bija tev laikam arī tāds, nu, tāds autoritāte, ne? Oh, tad tur gāja un lēkā pa skatu un visu, un es domāju, oh, kas par uguni viņai, ja? Un dziedēja latviski un krieviski, man liekas, visādīgi tur, un tā. Tas ir labi, ja, kad mēs no šiem, ka mēs šajās jaunais gados sākam kalpot, un es tāpēc, principā, es jau gribēju, lai patreiz nebūtu jaunie bērni projām. Kāpēc šodien pirmais, kāpēc viņi projām, kāpēc Samuels nav, Mārts nav, Amanda? Kur viņa ir? Kur viņa aizgāvis? Kaut? Nē, lai viņi nāk apakaļ jālijā, tikai mazies vienas skolā. Lai viņi atnāk, līdz gribu, lai viņi dzied Vinetu. Aiziet pakaļ, Sani, pasauc viņus, jā. Lielie visi šeit pa viņiem, viņi ir pa lielas vienas skolā. Tādai mazai, kas tur notiek, man liekas. Tagad lielajiem nav tur nekas. Šodien nav. Ir? Kas tad ir šodien? Miks? Nē, lai nāk viss ārā. Šodien ir pirmā sveta, un šodien faktiski viņa bija jāslavē, un viņa bija jāpaliek šeit. Ja? Nu nekas, lai pasēž šoreiz arī. Es tāpēc gribu tieši, lai viņi dzirdētu šīs te liecības, tās ir jādzird. Un kur Edvards ir? Kur Edvards palika? Andrejs, tu pasauc lūdziņus, ja, šurpo? Gatavos vēdienas kaut varbūt uz tām zemesā dziesmām, ne? Nu, vienalga, bet es gribētu Edvards arī, lai pastāst savu liecību, ja, jo mums ir jāpadalās ar to, kas ir mūsos, ar šo dievišķo piedzīvojumu, ar to, kā Dievs ir vēdis ar šo ceļu. Tas ir ļoti svarīgi, un tas ir bērniem jādzird, un nav jēgas viņus turēt svēdienas skolā, jo šis ir daudz dzīvāks, kaut kas daudz vajadzīgāks, ja? Tāpēc, kad lai viņi arī iegribētu to, ko citi ir koduši, ko citi ir garšojuši, ko citi ir darījuši, ja? Nākat tuvāk, ne, nākat šurp, šīs dievkalpojums tieši jums, tāpēc nākat šurp. Nākat šurp, sieži tie, kur tur aiz ārīstāns, veselā rinda brīva, viss sieži tur, aiz ārīstāns, tur ir tukšas vieta. Nu, lūk, tā.
Ļoti labi. Veselu rindu, paskaties, kā mums zāli pildās, ka jauni atnāk. Kas to būtu domājis? Vēl mazie izaugs? Tad es pateicos tam kungam par to, ka viņš atrais dāvanas. Un visi zina, ka dāvanas dod Dievs, un talantus dod Dievs, un mēs neprastu ne dziedāt, ne mums būtu tāda dzirde, ne mums būtu balss, ne mums būtu dejošanas iemaņas. Un starp citu es varu pateikt par dejošanas iemaņām, ka mums tagad, jā, mums ir 4 cilvēku grupiņa, tad šie te bērni, kuri dejo, kuri nāk uz mēģinājumiem, mums ir skolotāji, kas to, kas viņus dancina. Un es domāju, es ticu, un es varu teikt, ka nevis vienkārši, bet es zinu, kad uz Ziemassvētkiem un uz jauno gadu būs jums liels skaists pārsteigums. Ar dejām būs viena ļoti interesanta deja jums, un vēlāk būs vēl kāda jauna deja, un es domāju, ka beigās būs, nu, laba grupa mums būs. Laba grupa būs, jā, jo Dievam patīk, viņam patīk, kā Dāvids dejoja. Un viņam patīk, ka viņa priekšā dejo, tāpēc arī pieaugušie necenšaties turēties pie priekšiem soliem, tā kā arī stāns saka, ejiet, pastumiet uz priekšu to solu un bišķīt padejojat, ja? Bišķīt pakustaties, kāpēc Dievam patika, kā Dāvids to darīja. Viņam patika, kā Dāvids darīja, viņš pēc tam tautu svētīja trījiem ēdieniem, tas nozīmē, ja mēs dejosim un dziedāsim tam kungam pa godu, viņš paēdinās tautu. Trījiem ēdieniem. Viņš dos daudz ko tādu, ko mēs pat neiedomājamies. Kāpēc? Jo mēs līksmojam viņa priekšā, mēs nebēdāmies, īpaši par nākamo dienu mēs zinām, ka mums ir jāstrādā, citādi maizes nebūs, bet mēs nekreņķējamies. Tik šausmīgi, ka mēs vairs nevaram smaidīt, ka mēs vairs nevaram līksmat, ka mēs vairs nevaram padejot, ka mēs nevaram padziedāt. Ja tikai, oj, kas būs rīt? Katru dienu nāk ar savu svētību un arī ar saviem grūtumiem. Bet mēs esam uzvarētāji. Tagad es dodu vārdu Vinetai. Un mazie tagad īpaši klausāmies. Šis ir īpaši jums. Nekādas sarunas. Mācītāji teica, ka īpaši jums tas ir. Es pat... Mācītāji pateica, ka jārunā. Viņa teica, tā ir pavēle un viss un jādara. Jā. Sāties garst dot gudrību, ar ko sākt. Ko pabeigt un ko turpināt. Sāksim mēs ar rakstvietu labāk. Atrodam savās bībelītēs. Salamana mācītājs latviski tas saucās. Salamana mācītājs. No vienas puses kādreiz domāju, ka šī grāmata ir galīgi depresīvā grāmata. Bet īstenībā nav, tur ir ļoti daudz gudrības. Salamana mācītājā. Ja tur ir teikts, ka niecība, viss, un tad tur viņš stāst visu kaut ko, un visa niecība. Bet mēs par niecību šodien nerunāsim, mēs piekto nodaļu meklējam. Piektā nodaļā pats pirmais pants ir ļoti labs pants, kas, es domāju, kas man ir palīdzējis, un kas ikvienam ir vajadzīgs, lai viņš varētu dzīvot Dievu priekšā pareizi dzīvi. Es lasīšu angliski un no angliski tulkojumu uzreiz, jo šeit ir daudz vairāk izstāstīts un man liekas, ka vieglāk saprotams. Esi uzmanīgs, kad tu nāc Dieva namā. Tad esi uzmanīgs, kad tu nāc Dieva namā. Klausies labi, kad tu pielūdz Dievu. Daži muļķi iet uz templi, lai dotu savus upurs Dievam. Bet viņi to dara ar nepareiziem nolūkiem. Viņi nezina, ka viņi dara ļaunu. Pirmām kārtām Dievs saka, ka es uzmanīgs, ka tu nāc Dieva namā. Kad mēs jau vairākus gadus nākam uz Dieva namu, kad mēs nākam būt līdz mamām, tētiem, mēs bieži vien tur nākam pa paradumam. Mēs nākam, nu man jāiet uz to baznīcu, un mums šī uzmanība, ka mēs ejam Dieva namā pazūd, bet tas nav pareizi.
zin, ka man šo, gulēja pa naktu no rīta, kaut kur jau bija rīts, ārā vēl bija tumšs, es nepastījos, cik pūkstens, un šī rakstvieta man skan iekšē, es nezināju, ko, ar ko man dalīties. Un Dievs man runā, ka šī rakstvieta man ir, viņa vienkārši skan man galvā, un es viņa nezināju, kurā vietā viņa īsti ir, es viņa meklēja par Salamana mācītāju. Kad Dievs grib pateikt gan maziem bērniem, gan pieaugušajiem, pilnīgi visiem, jo mēs visi esam cilvēki, ka tad, kad mēs nākam Dievu, nav mums ir jābūt ar Dievu bijību sirdī. Bieži vien mēs nākam pa paradumam, pēc tradīcijām, ja, bet tas Dievam nav patīkams. Es kaut kad nesen lasīju, tas bija pirms sestdienas, kad es pat neatceros, kas tā ir par rakstvietu, tas bija psalmos, kur bija rakstīts, ka Dievs pārbauda cilvēku sirdis un nieres. Un mācītēt, kad atbrauc sestdienu, viņi kaut ko tur arī stāstīja pa nierēm, un arī tie lūkšanās teica, ka tur nevar būt acis, kas iepeld nierē, ja? Un man tā rakstvieta kaut atgāda. Es domāju, kāds sakars, ka Dievs pārbauda nieres? Nu, sirds saprotams, vai ne? Bet kāpēc nieres jāpārbauda? Kas viņš kāds dakteris? Ja? Un es sāku pārdomāt, ka Dievs pārbauda tavu būtību, tavu iekšējo cilvēku, ja? Tavu sirdi arī, jā, tavu sirdi, bet viņš vēl dziļāk iet, jā, pie nierēm. Dievs skatās mūsu iekšienē tā kā caur rentgenu. Un tur ir teicis arī tālāk otrais pantiņš, mēs palasām. Tev ir jāpadomā, pirms tu sāc runāt, ko mēs bieži vien aizmirstam darīt. Mēs tik runājam, jā, viņš saka, padomā, pirms tu sāc runāt. Tev ir jāpadomā, pirms tu dod kādu solījumu Dievam. Jo Dievs ir debesīs, un viņš visu ļoti labi zina. Tu esi šeit uz zemes, un tu neredzi tā, kā to redz Dievs, vai tik daudz, cik redz Dievs. Nesaka Dievam vairāk, kā tev ir tikai jāsaka. Atkal viena lieta, ko mēs iemācāmies ļoti labi izskatīties cilvēku priekšā, kas īstenībā nav labi, jā. Nu, ir jāpatīk gan cilvēkiem, gan pie Dieva, ja, ir jābūt patīkam. Bet pirmām kārtām, kad tu nāc Dievu namā, tev ir jādomā par Dievu. Tev ir jādomā, kā patikt viņam, lai mēs nebūtu muļķi, kā rakstīts pirmajā, ja, vai neprāši, vai negūdri cilvēki, ja, lai mēs, ja mēs ejam pie Dieva, tad no visas sirds un ar visām nierēm, ja, ar visām nierēm mums jāiet pie Dieva. Un vienmēr ir jādomā par tām lietām, jo saka, tad, kad tu eji daudzus gadus, piemēram, es to varu pateikt, daudzus gadus jau es eju baznīcā, un uznāk kaut kāds nogurums, uznāk kaut kāds apnikums, uznāk kaut kas, ka tu sēdi, ai, ko tu tā mācītāja jau un atkal šodien pateiks, ja? Bet mums jau nav jāklausies mācītājai, mums ir kaut kas jāsadzird, ko Dievs runā uz tevi. Jo tā iešana Dievu namā nav pats svarīgākais, Dievu meklēšana ir svarīgākais. Un tad arī es atcerējos psalmu, kad Dāvids saka, es priecājos, es ļoti priecājos, kad man teica, iesim uz Dieva namu, vai tad, kad tu nāc uz Dieva namu, tev ir šis prieks, vai viņš ir kaut kur pazudis, ja? Viņš saka, es tik ļoti vazrādavalsa, ja krievis tur ir tā, ka, nu, es biju prieku pārņemts, ja, kad es man teica, iesim uz Dieva namu, tas arī pazūd. Un tās ir visas lietas, par kurām mums ir jālūdz Dievam. Jālūdz Dievam piedošanu, jālūdz Dievam, Dievs iedod man šīs algas. Mēs gribam, lai nāk atmodi, ja? Bet atmodi jau nāks no mums pašiem, jo tā ir atmošanās. Kam tev vajag to atmošanos? Tam, kas ir aizmidzis, ja? Tie, kas ir pasaulē, viņi nav aizmiguši, viņi ir, nu, miruši priekš Dieva, ja? Mums kristiešiem ir jāskatās, ka mēs neaizmiegam te savā nākšanā uz baznīcu, ja? Un, Dievs, jā, Dievs meklē sirdis. Un arī man vienmēr ir bijis tāds jautājums, Dāvids. Dāvids bija cilvēks pēc Dieva sirds. Apalas psalmas, kādi tie psalmi tur viņam ir? Kādas dzīves situācijas viņam tur ir bijušas? Nav tikai tā, ka viņš gāja uzvarā, halleluja, Dievs ir mans vairogs. Ir tāda psalma, ka viņš saka, Dievs, es izlēju savu sirdi tavā priekšā, ja? Mani atkal kāds nievā, atkal mani zākā, man ir tas un tas. Viņš stāsta visu Dievam. Viņš no visas sirds uzticās Dievam savās lietās. Un Dievs ar viņam atbild. Viņš saka, tas ir cilvēks pēc manas sirds. Nevis perfekti Dievs meklē. Dievs nemeklē perfektus cilvēkus, jo tādu nav. Perfekti cilvēki nav. Visi ir tādi, tā kādi viņi ir, ja? Un visiem mums ir jāmainās. Visiem ir jāmainās mūsu sirdīm.
Un jā, par to es gribētu arī uzsvērt, ka domā par Dievu bijību, ka tu esi Dieva namā. Domā, kā tu klausies, domā, kā tu runā. Bieži vien mēs šaujam pār par strīpu. Un mums liekas, tas ir normāli, bet tas nav normāli tomēr. Ja? Dievs mūs vēro, Dievs mūs skatās, viņš ir debesīs, viņš redz visu labāk nekā mēs šeit uz zemes. Ja? Un tas ir palīdzējis man manā dzīvē, varbūt stāvēt uz tās pareizā ceļa, uz Dieva ceļa, uz ticības ceļa, jo es vienmēr esmu meklējis Dievu no sirds. Un nevis tāpēc, lai kādam patiktu, izpatiktu, ja? Tas nav svarīgākais, jo es dzīvoju savu dzīvi, un es dzīvošu tikai vienu reizi. Ja? Es nevaru nodzīvot dzīvi priekš citiem. Tev tā dzīve ir jānodzīvo priekš sevis un priekš Dievu. Ja? Alleluja. Un arī Jēzus savā, es skatījos Jāņa evaņģēlijas, Mateja evaņģēlijas, tur Dievs runā par raugu. Ja, jūs esat dzirdējuši tādas rakstvietas, kur viņš saka par raugu, kur viņš runā par liekulību. Ja, Dievs arī šīs rakstvietas man arī runāja, kad viņš saka uzmanieties no farizēja un saduķēja rauga, jo tad, kad tu... Ja es tikai iestaigājis taciņu uz baznīcu, tu esi kļūs par kaut ko, tev ir kaut kāda kalpošana, ja? Un tev liekas, ka nu, tagad tu esi nu, baigi foršais. Bet Dievs saka, domājiet, lai jūsos nav šī rauga, lai nav šīs liekulības, lai jūsu sirds ir pareizs un paties Dievu priekšā. Man pēdējā laikā nevar dot runāt, kad es runāju, es parasti saraudinu arī kādu, jo mums bija, man uzaicināja padalīties arī liecību par bērnu kalpošanu Upīšu kalnā, kad es biju, mums bija tāds bērnu pasākums, un es arī stāstīju liecību, un viss sāk raudāt, un viss zāles sāk raudāt, es saku, nedotiet man vārdu, ja? Bet, nu, mums ir jābūt patiesiem, un nav jātēlo, kā mums ir tā, mums ir jārunā. Palūksim varbūt Dievu arī. Par mūsu sirdīm palūksim. Halleluja. Tāpēc es lūdzos par sevi un par cilvēkiem, kas ir zālēm. Par maziem, lieliem, kungs, jauniem, veciem. Es lūdzu tev, lai šī bijība, kungs, ko tu vēlies redzēt, lai tā parādās, kungs. Lai tā parādās sirdīs, kungs. Un lai mēs darām to, ko tu vēlies darīt, kungs, nevis lai izpatiktu cilvēkiem, bet lai mēs izpatiktu tavam garam. Un kungs, nevis skaistas frāzes un ārišķība, kungs. Dievs piedod, ka šajā laikmetā, kur tiešām ir tik daudz sārišķības, kungs, kur ir tik svarīgas, kungs, kaut kādas citas lietas, ka mēs aizmirstam. Ka mēs aizmirstam, kungs, kas ir pats svarīgākais. Tiešām palīdz, lai mūsu staigāšana tavā priekšā ir tev tīkam, tāpat kā Dāvidam tā bija. Tad, kad mēs krītam, ka mēs varam atkal celties pat tavā spēkā, kungs. Tev ir stāvs, jo tu esi labs. Tavs prāts ir labs priekš mums. Un tu mums parasti piedod, bet Dievs palīdz, ka šajā ceļā, kungs, ka mēs nepagurstam un ka mēs neizdaram kļūdas, kungs. Halleluja, kungs, Jēzu. Un vēl es gribu pastāstīt par vēl vienu tādu rakstvietu, kas man ļoti, ļoti uzrunāja. Un kas runā par personīgām attiecībām ar Dievu. Mēģināšu atcerēties, tas bija
Nu, pirmā ķēniņa vai pirmā Samuēla, es vairs neatceros, bet es izstāstīšu to gadījumu. Tur bija kāds jauns pravietis, viņš Dievs sūtīja, un viņš izdarīja ļoti liels un varenas lietas. Un viens kaut kāds no ķēniņiem kaut ko viņam teica, viņš teica, nogalina to pravieti. Un pravietis teica, saka, tā kā tu to roku esi izstieps, tā viņa tev sakaltīs. Un tā roka tam ķēniņam sakalta. Jā, tad Dievs viņu pagodināja ar lieliem brīnumiem, brīnumu darbiem. Un tas ķēniņš teica, nē, nu lūdzu, dziedini man to roku, es negribu, ka viņa tādu nokaltus, ko es tādu iešu. Un viņš pateica, lai to apdziedinātu, tā roka tap dziedināt. Un šis pravietis, viņš netika nogalināts, un ķēniņš teica, nu nāc tagad pie manas, manā namā, es tev paēdināšu, ja, ka tu man tur tā izdziedināji un palīdzēji. Viņš teica, nē, man Dievs pateica, ka man ir jāatnāk, man ir jāpasaka vārds, un es neko nedrīkstu ēst. Un man ir jāaiziet pa citu ceļu. Un šis pravietis tik tālu bija paklausījis, viņš bija liels lietas sadarījis, un viņš gāja atpakaļ pa citu ceļu. Un viņš pagūra vienā mirklī, viņš bija nogurs, neēdis, darbus sadarījis, un viņš apsēdās uz akmens, atpūsties, pasēdēt. Tepat laikā kalpi bija dzirdējuši un redzējuši šīs labās lietas, kas tur notika, brīnuma lietas. Viņa aiziet pie viena veca pravieša un izstāst tam vecajam pravietim, ka nu, tur bija tāds jauns pravietis, viņš tur darīja tāds brīnums, un tas vecais pravietis prasa, un kur viņš aizgāja. Un tie kalpi pasaka, kur ceļ viņš aizgāja, kur viņš tagad varētu būt. Vecais pravietis paņem ēzeli un brauc meklēt jauno pravieti. Viņš viņu sastop, viņš sēž uz akmens, un viņš prasa, nu, ko tu dari te? Viņš saka, nu, Dievs man sūtīja, es aizgāju izdarīju brīnumu darbus. Viņš saka, nu, forši, nu, tad nāc tagad manā namā un paēd. Viņš saka, nē, Dievs man neļāva ēst. Man bija jāaiziet pa šito ceļu, bet es nevaru. Vecais pravietis saka, bet Dievs man teica, ka tev ir jānāk manā namā un jāēd. Bet viņš te laikā meloja. Jaunais pravietis aizgāja pie vecā pravieša uz mājām, paēda, palika pa nakti. Nākamajā rītā vecais pravietis teica, tā kā tu nepaklausīji Dievu vārdam, ko viņš tev teica. Tu ies atpakaļ un tev uz lauku saplēsīs lauva vai lācis, kaut kas tur bija. Nākamajā rītā jaunais pravietis devās ceļā, viņu noplēs lauva. Un vecais pravietis gāja pa šo ceļu, lai savāktu šo jauno pravietu, bet tā lauva, pravieta nebija aprijusi, viņa sēdēja blakus, un pravietis gulēja beigts. Viņš paņēma šo pravietu un apraka, un viņš tiem kalpiem pateica, tad, kad es nomiršu, tad rociet man blakus. Man likās, no drausmīgs stāsts. Vecais pravietis iet un melo Dieva vārdā, un es domāju, prasīju parasti Dievu, no Dievs, kāda morāla ir šim stāstam? Kas man ir jāsaprot no šī stāsta? Kā es varēju nepaklausīt, kā jaunais pravietis vecākam, ka viņš teica, Dievs viņam tā ir teicis, bet šī bija pārbauda jaunajam pravietim. Vai tev ir pašām attiecības ar Dievu? Vai tu pats saņem no Dieva, kas tev konkrēti tavā dzīvē ir jādara? Negaid, kad nāks vecie pravieši un teiks, tu tagad ies pa labi, tu tagad ies pa kreisi, tu tagad pacels to, tu ēdīsi, tu dzersi, tu sēdēsies. Mēs parasti gaidām, ka kāds to pateiks mums. Tā ir vieglāk, ka tev kāds stumj, grūsta, saka, kas tev jādara. Bet tev ir konkrēti jāsaņem no Dieva. Jo, ko tas var maksāt? Tas maksā tavu dzīvību. Un ir tādas lietas, kur tev ir tiešām jāsadzird smalkas lietas, smalkas lietas no Dieva, kad Dievs tev kaut ko saka personīgi, kas tev ir jādara, un tas tev arī ir jāpadara. Un tā, kā Dievs tev to ir teicis. Ja? Un jāmāc un jāsaka, Dievs palīdz atšķirt, kur ir šī robeža, ja? Kur ir kaudam jāpaklaus citam, citam pravietojumiem un atklāsmēm. Un tev ir jābūt savai nostāju savām attiecībām ar Dievu. Tas arī ir tas svarīgākais. Un tad arī tev būs viss šī bijība, viss, kas tev ir vajadzīgs tavā dzīvē, lai tu varētu staigāt Dievu priekšā. Jo īstenībā ar Dievu ir ļoti labi. Ar Dievu ir tiešām ļoti labi staigāt.
Es to esmu piedzīvojis savā dzīvē, un noteikti katrs viens, kas ir šeit, ir piedzīvojis. Ka Dievs rūpējas, Dievs dara pārdabiskas lietas, un bieži vien mēs pierodam pie tā. Mēs nezinām to, cik slikti iet citiem varbūt, un mūsu Dievs jau ir pacēls, un ka mēs jau kaut kur ejam jau kaut kādā no citā līmenī, un mums liekas, mēs esam pieraduši, ka Dievs vairs brīnums nekādas nedara, ja? Bet Dievs dara. Un Dievs māca mūs, un Dievs pamāca, un tā kā no konferences, ko es paņēmu, bija, kad ir tāda rakstvieta, ka tos bērnus, kurus Dievs mīl, viņš pārmāca. Un tad bija teikts, ja tev pārāk labi iet dzīvē, ja tev nav nekāda pārbaudījuma, nekādas pamācības, pārmācības, tad jāsāk domāt, vai Dievs tev mīl. Ja? Un ja tev ir kaut kāda pārbaudījuma dzīvē, tad tu vari skaidri pateikt, jā, Dievs mani mīl. Un viņš man izvedīs caur visām tām pārbaudēm, grūtībām, kaut kādām nu, dzīves kataklizmām. Dievs izvedīs cauri. Un es ir pastāstīt kaut kādas gadījumas no dzīves, varbūt ne tos pašu veiksmīgākos, jo mums parasti patīk stāstīt kaut kādas tādas, nu, kur tāds veiksmīgs izskaties tajās liecībās. Es ir pastāstīt, kā man gāja ar bailēm. Kā Dievs izveda. Nu, es jau ilgus gadus, es no skolas beigšanas, jau no 18 gadiem man ir tiesības, un es ar mašīnu braucu bez problēmām. Nu, citais, atpakaļ gaitā bija, kā gāja, bet vispār es braucu bez problēmām, un jau ilgus gadus, un tas vēl bija kādas 5 gadus atpakaļ, kad es braucu ārā no sētas, un tur bija tāds akmens nolikts, un viens bija mašīna nolikts pie tā akmens, un garām tā normāli nevarēja tikt, un es kā braucu, es to mašīnu aizķēru, un es sasitēju mašīnai lukturi. Un it kā neviens viņu neredzēja to gadījumu, un mēs tā kā varēja nu, klusēt un neko neteikt, jā. Un īstenībā tas bija nolicis mašīna, tas kaimiņš, kas tā kā tāds dusmīgs vienmēr bija uz mums, viņš tā, viņu sveicināja, viņš tā kaut kā tā vienmēr pretī, jā. Un tāds nejauks cilvēks bija, nu, vajadzēja teikt, varbūt pelnījis, ne? Bet, nu, es atbraucu atpakaļ, mēs ar vīram izstāstīju to atgadījumu, un viņš teica, nu, nebūs smuki, pat ja neviens neredzēja, nu, Dievs redzēja to, un nebūs smuki, darīsim tā, ka nopirksim lukturi, un aiziesim pie tā kaimiņa un aiznesīsim viņu. Un tā mēs arī izdarījām, mēs nopirkām lukturi, un aizgājām pie tā kaimiņa, viņš bija ļoti, ļoti pārsteigts. Es saku, kā, nu, es saku, ne, es braucu garām, es jūs mašīnu aizķēru, un to lukturi es sasitu, ja. Un no tā laika viņš kļuva par pašu mīļāko, pašu smaidīgāko kaimiņu. Viņš pat kādreiz mēs tālumā izmēja, smaidi, ja, kaut ko tur sveicina. Ja. Bet ar to vēl viss nebeidzās. Man ienāca šausmīgs bailes no braukšanas. Man bija bailes sēsties pie stūrs, es domāju, ka es kaut kur netikšu garām, es kaut kur nevarēšu novietot mašīnu. Un tas jau bija pēc kaut kādā 15 gadus, ja es biju braukts ar mašīnu. Man ienāca bailes, ka es negribēju braukt. Ja man vīrs teica kaut kur uz veikla aizbraukt, es labāk kājām aiziešu. Es tā viņam nestāstīju neko, bet man bija bailes iekšā īstenībā. Ka es kaut ko atkal neaizķeru, kaut ko neizdaru, jā. Un tā es mocījos, es kādu laiku, un tad man tā, kad Dievs teica lūdz, lai tās bailes aiziet. Jo tas nav normāli. Tu vienkārši tur, kur lielie gabali, tu skrien ar kājām, tu mierīgi var iekāpt mašīnā un braukt. Un es kādu pusi gadu cīnījos ar tām bailēm un lūdzu Dievam, nu paņem nost man tās bailes. Un tas bija vien brīdi tā kā roka atņēma. Paņēma nost un es vairs šīs bailes nejūtu. Es varēju sēsties mašīnā un braukt. Un tā līdz šim brīdim. Ja? Bet ir kaut kādi mirkļi, kad tev uznāk, vai tev sātnes iesēja bailes, tu nevari. Kad tev nesanāk tāpat, kā tev tur tad sanāc, ja? Un kad Dievs cīnās par mums, ja, tā kā mēs šodien dziedājām, Dievs cīnās par mums, atkāpties liek tumsē. Tā ir, tā mēs ejam, mums viss kaut kas gadās dzīvē, bet Dievs palīdz, Dievs paceļ, Dievs kaut ko pamāca kaut kādās situācijās. Ja. Un tev vismaz ir kāds, uz ko paļauties. Ja. Tāds ir mūsu Dievs. Un lai Dievs tiešām maina mūsu sirds dienu no dienas, lai mēs staigājam Dievu bijībā, lai mēs bieži vien nestaigājam cilvēku priekšā, jo vienu dienu mums būs jāstāv viņu priekšā, un kā tad būs, jā, vienu dienu mēs tur stāvēsim. Un kur tā diena ir, kas to zina? Varbūt vecākie cilvēki domā, mēs būsim tur pirmie, bet nekad mēs to nezinām.
Jā. Var aiziet jauns, var aiziet vecs. Un tajā dienā, kad mēs stāvēsim viņu priekšā, lai mums ir stipra pārliecība par to, ka mēs esam viņa bērni un ka viņš mūs ir vadījis mūsu dzīvēm. Āmen. Tā ir teikts, ja tev ir ko teikt, pasaki un āmen. Jā. Līdz nākamajai reizei, kad Dievs darīs cits brīnums. Halilujā. Bet zināt, es ļoti gribēju dzirdēt, varbūt bērni dzirdējuši, kā tu atnāc pie Dieva. Nu, pastāsti, tāpēc, ka tas ir svarīgi, tas ir ļoti svarīgi. Liekas, tas jau bija tik sen. Jā, īstenībā es ilgi neesmu stāstījis kaut kādu kuldīgā stāstī, bet tas bija kādu laiku atpakaļ. Vispirms man jāsāk ar to, ka tad, kad es biju maziņa, man neviens tā īsti nemācīja par Dievu. Un man pat likās smieklīgi. Man bija draudzene, kurai Omīte gāja baznīcā, un viņai stāstīja par Dievu. Un tā draudzene tad gāja sētā, un visiem stāstīja, nu tā kā viņi saprata, viņi stāstīja, mums tas bija tik smieklīgi. Viņi tur teica, ka Jēzus atnāks ar lielu paplāti vienu dienu un savāks tos, gabītī, un savāks tos, kas viņam kalpo. Un es iedomājos, kā tas ir no debesīm nobrauc viens onkuls ar paplātu un viss tur liek virsū cilvēks. Un tas likās tik smieklīgi un nereāli. Ja? Un tad viņi vēl stāstīja pie viņas mājās. Viņi saka, zini, ka Dievs, mēs tāds maziņas bijām, viņi saka, zini, ka Dievs var te sēdēt krēslā un tagad uz mums skatīties un viņš visu redz. Es saku, kādā krēslā, es tajā krēslā tūlīt iesēdīšos, tur neviena Dieva nav. Ja? Un tā es par viņu smējos, un es varu teikt, ka līdz kaut kādiem 12 gadiem es biju pieskaitām pie tiem, kas par Dievu smējās. Ja? Es neticēju, nu kaut kas pārdabis, tāds nereāls. Un tad mana Omīte, kādreiz, ka viņa palika pie mums mājās pa nakti, tad viņa skaitīja tēvreiz. Es nevaru saprast, ko viņa tur skaita katru vakaru. Viņa tā skaļa, nevis tā klusa, tā skaļa. Un man likās ļoti interesanti tas, ko viņa tur skaita. Es teicu, Omīte, iemāc man arī. Un Omīte man iemācīja tēvreiz skaitīt. Un te es tā sāku katru vakaru skaitīt tēvreiz. Nu tā, es pat nezinu, vai prieka pēc, vai tā pat, ja? Vai tāpēc, ka Omīte skaitīja, es sāku skaitīt to tēvreiz. Varbūt, ka tas bija kaut kāds ceļš, kā Dievs veda man pie sevis. Un tad pienāca, bija visādas dzīves situācijas, un es tā kā īsti nepiedzīvoju, ka Dievs ir. Bet tad pienāca tāds grūts laiks mums mājās, mums māmiem pataudzināja, mani ar brāli, teica, mums bija aizgājis prom no ģimenes, un mums māmai, man liekas, tajā laikā nebija darbs, viņa kļuva par bezdarnieci, un vienīgais mūsu iztiks līdzeklis bija dārziņš. Un tajā dārziņā, kas izauga, to mēs ēdām, ja? Un uznāca kaut kāds lietas periods, šausmīgs lietas periods, un lieja kaut kāds divas nedēļas. Un tas viss nozīmē, un tas bija pirms ražas laika. Un es tā sapratu, nu cik es tajās pusauču smadzenēs varēju saprast, ka tas viss, kas ir dārzā, vienkārši sapūs. Un es domāju, mums atkal būs jāiet tā mannā putra, ko katru dienu tur taisa, un jau viņa bija šitik tāli, tā mannā putra. Bet nu cits nekas nebija, ja? Kas bija mājas, tas bija jāiet. Un tad es sāku tā kā domāt un teicu, es saku, nu Dievs, ja tu tur tāds esi vispār, nu izdara brīnumu, nu apstādini to lietu. Vakarā noskatās ziņas, atkal saka, ka lietas vēl turpināsies un līs un tas. Es domāju, nu, bet tik un tā, nu, ja tu esi Dievs tur debesīs, nu, kaut ko izdari. Un es vienmēr atceros to rītu, kad es piecēlos. Jā, spīdēja saule, bet viņa nespīdēja kā parasti. Viņa spīdēja man tieši sejā, pa logu tieši sejā. Tā kā tā dzīve, nu, es te esmu, jā. Un no tā mirkļa, ziniet, man sirdī bija tāds čiks, ka Dievs ir, un es nevaru sprēgāt pret viņu. Tas jau dzīvē neko nemainīja tā īsti, ja, bet bija šī čiks tā saprašana sirdī, ka ir Dievs. Ja? Un ja man kaut ko vajag, kad ir tomēr kāds, pie kā es varu griezties. Tā pagāja gadi, es nezinu, daudz. Skolā, mums parasti skolā nāca, vai nu baptisti atbrauc kaut kā dārzemnieku, un viņi stāstīja kaut ko pa Jēzu, es neko tur nesapratu. Viņi tur vēl prasīja laikam, kas ir Jēzus, pieņemt, lai paceļ roku, kurš tur pusaudz cels roku, kad zini, kāds par tiem var pasmieties. Es neko tur arī tā īpaši neklausījos, bet vienmēr, ka viņi runāja, man bija jāraud. Man sāka birt asaras, un es zinu, ka es parasti slēpot, zinu, kā lai citi neredz, un bet man bija asaras, es nevarēju saprast, es nesapratu, ko viņi runāja, bet es raudāju vienmēr.
Un tad mēs pa lieldienām arī skatījāmies filmu pa Jēzu. Es neteikšu, ka es kaut ko visu sapratu par krustāsišanu, kāpēc, kas kā, bet vienmēr man bija tā jāraud pēc tās filmas. Es domāju, ka Dievs vienkārši veidoja manu sirdi. Un tā es staigāju un sāku paļauties uz Dievu, bet uz baznīcu iet es gan negribēju, jo es, man klasē bija meitenes, kas gāja Luterāņu baznīcā, bet tās bija drausmīgākās meitenes, kādas vien var būt. Un es domāju, ja tādi ir kristieši, tad es tādu nekad negribu būt. Es sēdēšu mājās, tad, kad man vajadzēs, es palūkšu, es kaut ko pastāstīšu Dievam, bet uz baznīcas neiešu. Un arī vēl kā Dievs man mācīja caur tādām sāpēm, pārdzīvojumiem, caur draugiem, vairāk uzticēties Dievam. Man bija draudzenes, bet tās draudzenes bija šausmīgi bļāpīgas. Nu, šausmīgi. Es vienai draudzenei pastāstīju, ka man patīk viens čalis. Uz tieļaicu, tu tik nevienam nesaki, ja? Nesaki. Es izgāju sētā nākamajā dienā, visi meidenes, nu kā tad tev iet ar to čali, ja? Es tev, nu, labrīt, ja? Un kā pusaudzim, tas bija šausmīgs pārdzīvojums, ja? Domāju, nu kā, es tev labākai draudzenei izstāstīju, un viss sēt jau zin, ja? Un tajā mirklī es sapratu to, ka cilvēkiem es nevaru uzticēties, bet kādā mēs gribam uzticēties. Un tad es gāju savā istabā, un es ar Jēzu sarunājos, un es stāstīju viņam visu, un ziniet, nākamajā rītā neviens sētā neko nezināja. viņš nenodod, jā. Bet, nu, cilvēki tā mūs māc, jā, kad, ja es to nebūtu piedzīvojis, es noteikti tā Dievam neuzticētos. Un tad... Tad pienāca kaut kādi 16 gadi man bija, uz baznīcas negāju, un vairākas tādas reizes bija kaut kā, ka mēs piedzīvojām Dievu, mēs ar mammītes nācām no dārza vienreiz, un baznīcā, mums divas baznīcas, baltā baznīca un sarkanā baznīca, un mums, kad to sarkanā baznīca sanāk iet, un tur bija atvērts durvis vaļā, un tur dziedāja šito dziesmu, ko es parasti dziedu no Šreka, aleluja, jā, to. Un mēs ar mammu stāvēju pie tā žoga un domāju, ak, dieniņās, kas par skaistu mūziku baznīcā, duras vaļā, tumbas, ja? Tas bija tik tāds brīnums kaut kāds. Nu, nevar būt, ka tik skaista mūzika baznīca, tur parasti ērģels, tur parasti viss kaut ko gaudotā, ja? Bet, nu, tik skaisti skanēja tur. Tas bija mums tāds, nu, tāds piedzīvojums, ka Dievs tā kā runāja kaut kādās reizēs. Un arī atkal pēc tam mēs aizgājām un savu dzīvi dzīvojām, un notika tā, kad man bija angļu valodas kursi. Es gāju kursos, un mamma vienmēr par maniem uztraucās, viņa vakarā nāca man pakaļ. Man bija 16 gadi, bet viņa nāca tur pakaļ uz to nodarbībām un ved man mājās. Un tās nodarbības notika skolēna namā. Tas skolēna nams tāds liels, un tur tāda liela zāle mums blakus. Un vienu dienu tur kaut kas skaļi dzied. Dzied, un kaut ko tur lūdz, un kaut kas tur notiek. Un mēs tur tā prasām, mēs tajā grupā, kad 24 tie dalībnieki bijām, un tā skolotāja, mēs tajā skolotāja prasām, kas tur notiek? Viņi saka, ak, dieniņās, viņi saka, tur kaut kādu, tad pa sektantiem vēl nesauc, tur kaut kādu, nezinu, ticīgi, ja, viņi saka. Un viņiem, laikam, tas Dievs tāds kurls, un viņi tur kliedz un dzied skaļi, ja. Es tā domāju, ak, dieniņās, kas tie tādi tur, ja, tādi nav dzirdētā. Bet tā mūzika tur tāda smuka. Un mamma tagad nāk pakaļ, un tur tāds plakāts pie durvīm, ka tur notiks tev kā dievkalpojuma un koncerts. Un mamma saka, ej, bet tur tā diezgan simpātiska mūzika. Saka, bet tur kaut ko pa dievu kliedz, kaut ko tur. Viņa saka, nu atnāksim paskatīties to koncertu. Viņa grib to koncertu paklausīties. Un tad tur bija vēl kaut kā, mēs tur atnācām, un pilna zāle bija, un tāds mazs vīrietis, maz augumu, jā. Sāk runāt, nu tur bija jāslavēšana skaļa, nu tāda, ka te aptverņa, dziedāja Andrejs, tur dziedāja, tad es nezinu, kas Andrejs, tāds mazs augum vīrietis. Un viņš iznāk, un viņš runā krieviski, un viņi tur tūko, un viņš sāk runāt, un viņš sāk runāt, es pat tagad atceros par maskām. Viņš saka, ka cilvēki, mēs staigājam ar maskām, mēs tā kā, nu, liekuļi, kādu vajag masku, tādu mēs uzliekam, ja? Un vai tev nav grūti tā maskām vien dzīvot? Viņš saka, ka ir Jēzus, pie kura tu bez maskas var nākt, tāds, kāds tu esi. Un es tiešām tajā laikā es jutos tā, ka es dzīvoju cilvēku priekšā ar citu masku, ja? Un tad, kad es esmu mājās, esmu visam citādāks cilvēks. Un es domāju, kā tas vīrietis visi par mani zina? Kāpēc viņš runā tieši to, kas man ir vajadzīgs, ja? Un tajā mirklī man Dievs pieskārās manai sirdī, kad aicināja pieņemt Jēzu, man nebija ne kauns, ne baila, bija pilna zāle. Tur bija, kas ir pieņemt Jēzu, es uzreiz roku gaisā. Man mammīte neko nesaprata, viņa saprata, kas pirmo reizi, viņa ar rociņu gaisā. Un mēs iznācām priekšā, pieņēmām Jēzu, bet tas mums bija tāds lūzuma punkts labām divām mūsu dzīvēm.
Es jau sapratu, uz ko es eju. Es sapratu, kas ir Dievs, un es sapratu, ka man tajā mirklī ir vajadzīgs Jēzus, ka manā dzīvē ir vajadzīgs pārmaiņas. Un mammīte ar nāca, un mammīte, nu, ja mamma nebūtu noteikti tā darījusi, es nekad nebūtu arī draudzē palikusi. Un tajā dienā tiec, ka dos bībeles, un mamma šausmīgi gribēja bībeli. Viņa saka, manai māsai stāv plauktā, tur vēl kaut kam stāv plauktā, viņa arī grib savā plauktā ielikt bībeli. A tā mācītāja, tur bija Leonardi, jā, Valdim sieva, un viņa pieiet klāt, viņa saka, nu, jūs teicat, ka kāds bībelīts būs, es ļoti, ļoti gribu bībelīt. Viņa saka, vai, piedodiet, es šodien aizmirsu mājās bībelīts. Viņa saka, bet rītā mums būs te divkalpojums, jūs varētu atnākt pakaļ tai bībelītē, es noteikti paņēmušu. Nu, jā, un tā mums pierakstīja vārdus un telefons pierakstīja. Un mamma tagad doma, ak, dienījās, un tagad, ja viņi mums sāks zvanīt visu, tie skaļie kliedzēji sāks zvanīt. Un tagad mums tur vilks uz to pasākumu. Bet nē, mēs tikām pāri visām tām šaubām. Nu, tā bībele viņai tik ļoti gribējās, ka mēs tur nonācām. Un tā mēs tur palikām un esam aizgājuši no draudzes, ja, no Dieva klātbūtnes. Viņi dabūja to bībelīti, un tā mēs sākām mācīties. Un tur bija, es atceros, slavēšana, un viss tur stāv, kaut kā rokas gaisā. Un es atceros, kā mēs tur izmēģinājām. Ka tā roka jāceļ, vai tā, mēs tur stāvējām. Nu, nesapratām, kā bērni, ja. Mēs ļoti gribējām būt kaut ko, nu, Dievu klātbūtnē, bet mēs nemācījām kā. Tā mēs tur visādi mēģinājām, un kamēr mēs, nu, mēs palikām draudzē, kalpojam, nu, ja ir pagājuši gadi 20 pāri, man liekas jau. Bet es neko neesmu nožēlojis no tā mirkļa, ka es izdarīju šo lēmumu. Jo man ir brīnišķīga ģimene, kas, es skatos daudziem cilvēkiem apkārt nav, kur viņi strīdas un lamājas un viss kaut kas notiek ģimenēs. Man, paldies Dievam, ir brīnišķīga ģimene, brīnišķīgs vīrs, man ir trīs bērni. Dievs mūs ir vedis no, mēs dzīvojām, no sākuma, mazā vienistabas dzīvoklītī, kurš ar mums brīnumainā kārtā atnāca. Mēs dzīvojam bez ledskapja, bet Dievs atsūtīja caur vienu sievieti naudu un caur pastu mums atnāca ledskaps. Ja? Nu, Dievs viss tās lietas, tad mums atnāca mašīna, mēs visu to esam tā kā piedzīvojuši ar Dievu, izlūguši, sasnieguši kopā ar viņu, bez viņa tas nebūtu. Un tāpēc vietēt jau maziem bērniem jau un pieaugušākiem, nu meklējiet Dievu. Dievs ir labs un Dievs izdara lielas un labas lietas mūsu dzīvēm. Bet tikai tā no sirds ir jāmeklē un tā pa īstam. Ar visu sirdi un visām nierēm, ja. Man jāatrod, kur tā rakstiet bija, zin, tas bija kaut kāds psalms un es tam tiešām nobrīnījos. Tā jaunais tulkojums, kas bija, ja, es domāju, par nierēm, kāds sakars ar nierēm, ja. Bet meklēsim Dievu no visas savas būtības. Amen. Mums brīnišķīgi kalpotāji aug, vai ne? Ir gatavi, jau nogatavojušies. Un vienkārši nesāk studināt, kamēr mācītāji nepasaka likums. Un jā, šī tieši to, faktiski vieneta to, ko tu tagad runāji, par šīm attiecībām, tā sākumā, kad runāji, ja? Faktiski es par to šodien pārdomāju, es vakar pārdomāju par šīm lietām. Un droši vien, ka es būtu līdzīgi kaut ko runājusi. Ko mēs varam no šī visa secināt? Ļoti pareizi, ka viena te teica, ka ir pašam jābūt attiecībām ar Dievu. Tas ir tas, ko mēs sakām, ka īsts kalpotājs, ko es arī prasītu un ļoti gribētu no saviem apkārt esošiem kalpotājiem sagaidīt. Tas, ka es esmu saņēmusi no Dieva, ka arī tu to būtu saņēmis. Un tagad es tev saku kaut ko darām to kopā, ka tev tas nebūtu jaunums. Ka tu teiktu, jā, es kaut ko līdzīgu arī ar Dievu runāju. Saprot, ja? Un tas ir, es teiksim, varu pateikt vienotā tā. Varbūt tu negribēji tā kā runāt, ja? Bet tev šitais bija iekšā. Un tas, ka tu tagad, ka tev šīs asars gribēji, tu esi gatava runāt. Tev ir jārunā viņa, tu esi kā pārgatavojis auglis. Cilvēki gaida to, kas ir tevī. Viņam vajag to augli, kas ir tevī, tas pat nav tavs auglis. Tas ir Dieva auglis, vai ne? Un tāpēc tev šīs rakstietas sāk skanēt galvā. Tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Un tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Tas ir tas, kad kalpotājs saņem šādi rakstietas šādā veidā, ja? Tas ir vispareizākais. Nevis, ka es izdomāšu, pa ko es tad mācīšu. Man nav jāmāc tautu, ko es gribu. Man jādod tautē tas, ko Dievs grib iedot viņam. Un dažkārt ir pat tā, kad atnākot uz Dievu, atnākot šeit no rīta, man ir bijis, kad man Dievs liek samainīt rakstvietas, pilnīgi par kaut ko citu runāt, kāpēc kāds nav atnācis uz Dievu kalpojumu droši, un kāds ir atnācis, kuram vajag kaut ko tādu. Un Dievs saka, nē, šodien baltmaizi, nē, šodien saldskābmaizi. Ja, un samaina kaut ko, un tu esi sagatavojis pa visam citu tēmu, visu tas jāliek nost, un tu pilnīgi par kaut ko citu runā, ja?
Nu, tās ir tās lietas. Šiem attiecībām jābūt ar Dievu, tieši kā tu teici, ne, kad man sava dzīve jāizdzīvo Dievu priekšā, saproti, ja? Mēs, mēs ejam kopā pie Dieva, bet individuāli. Nu, mums ir individuāla saikne, mums ir jāsaprot, kāpēc mēs viņam pakaļ ejam. Un tas, ir, tas bija ļoti labs vārds, labs tāds debesu aicinājums tev. Meklēt tuvāk viņu, meklēt vairāk viņu, ja? Jo, man liekas, šie laiki, kas nāk uz zemes, te būs ļoti, ļoti, ļoti vajadzīgi, mums būs šī individuālā saikne, ja? Un, jo Dievs grib runāt stiprāk, viņš grib, lai, šie, lai draudzi vairāk var sākt kaut ko darīt, ja? Un līdz ar to viņš tev aicinās uz kaut kādām lietām, un es tev varu apgalvot, ja, ja būsim mēs vienu garu dzirdējuši, viens un tas pats skolotājs nemāca citādāk, viņš mācīja to pašu, saprot. Tas skolotājs mācīs abus. Ir to mācītāji, ir to līderi, ir to cilvēki, kas tur ir līderim klāt, teiksim, kaut kādam, nu, kaut kādam kalpošanas vadītājiem vai kā, ja? Un tad tas būs vienotībā un garā. Tad tas būs vienotībā un garā. Bet, nu, ir kādreiz, ka tu godīgi var pateikt, nu, es neesmu ne lasījis, ne meklējis. Tad, ko tā mācītāja pasaka, tad tas liekas pilnīgi nevietā un pilnīgi ne tā, jo, principā, tu pats esi bijis domā savām domām, pa visādām savām raizēm, visādām lietām, ar saviem plāniem pilns, un tev divi plāni, principā, nav interesējuši. Tad pēkšņi kaut kāds viens cilvēks tev pasaka, ko vajadzētu šito darīt, tad tev ir bunts iekšā, purpināšana, ņemšanās. Ja? Jo, ja vienā garā vienu to pašu garu dzird, tad līdzīgas lietas notiek. Tas ir tāpatās, kā šajā pielūksums vakarā, ka mēs it kā nebijām vispār satikušies tiem mācītēm, vispār neko nebijām runājuši. Un Dievs savienojas pie vienu ar otru pilnīgi, ja, tā kopā, ja? Un tas ir brīnišķīgi, ka viens gars vada, ja? Tā kā slava Dievam par to, kas notiek. Es tagad gribētu, lai tu paņem savu upuri, dievkalpojums ir beidzies, bet bez upura dievkalpojumu nevar pabeigt. Dievs kalpoja mums, un viņš joprojām grib kalpot mums. Un viņš tāpēc, mums ir jāatver šie debesu logi, jo es ticu, ka viņš var palīdzēt tieši tāpatās, atvest tev leduskapjus, maizes un, nezinu, desas un piepildīt leduskapjus un atdot parādus un visu kaut ko, bet viņam vajag, lai būtu logi vaļā, viņam vajag tavu ticību un tas ir kā magnēts, kas pievelk to, kas ir debesīs, lai nonāk šeit uz šīs zemes un Dievs tev ir daudz sagatavojis. Viņš ir daudz vairāk sagatavojis, nekā tu vispār spēj iedomāties. Viņš grib, lai tavā dzīvē nebūtu tev īpaši jādomājis par tām raizēm, viņš gribētu, lai tu vairāk ar viņu runā. Lai tu vairāk viņu ieklausies, jo tava dzīve būs pavisam savādāk, kad tu ieklausīsies viņā, ja? Tālūk. Un es gribētu, lai Edvards beigās lūdz. Edvards tam neiznāca šodien jums pakalpot, bet viņš ļoti, ļoti sparīgi dziedāja daudz, lai nebūtu jārunā laikam. Un tas viņam izdevās, ja? Tas arī labi. Slavē, jā, slavē, ritīgi, jā, un beigās tāds visam atrada vecās dziesmas tāds, ko jūs pat dzirdējuši nebijāt. Man patīk, ne, man tas patīk. Svētais gars strādāja šodien. Man, es zinu, ka man bija jākavēs. Es stāvēju tur un klausījos. Es biju ar jums tikai, tur ir televizors, ka es visu redzu, ka šeit notiek. Un es skatījos, un es lūdzu, Dievs dod viņam izturēt, jā, vēl. Tā kā, slavu Dievam, man ir tāds priecīgs prāts ziedot, un vispār man iekšā viss zied, un es zinu, ka to, ko šodien Vinete runā, tas ir taisni no debesīm, pārdomā to vārdu, ko viņa teica, pārlasi šo te Salamanu mācītāju, un paņem no šīs dienas šo te vārdu, un pārdomā, kāpēc Dievs šodien tieši šo runā, ko viņš tev grib pateikt ar to, ja? Kas tavā dzīvē, lai mainās. Varbūt viņš grib ļoti intīmas attiecības ar tevi, varbūt tu nekad neesi viņu dzirdējis. Šis tas laiks, kad sākas kaut kas. Šis vispār īpašs laiks ir pirms Ziemassvētkiem, kad mēs domājam varbūt par šīm te lietām, par gaismu, par tumsu, par Jēzu, par mūžību, par debesīm, par zvaigznēm, kā tad tur būs, kā nebūs, reizēm tur padomāt. Paņem savu upuri. Mēs kaut kas tev pateicamies, ka tu mums esi devis šīs debesu atslēgas. Mēs tev pateicamies, tevs, ka tu mums atklāji savus noslēpumus. Mums ir iespējams dzirdēt tavu balsi, kungs, šo kluso balsi starp visām šīm dzīves raizēm un vētrām un notikumiem un zemestrīcēm un visādām ziņām par karību.